Söylerim git Meryem abla. Двигайтесь прямо. Блять, сука! Зина, это бун, блять. Блять, это все из Марии, это же пиздец. Блять, я застонал, да блин, я на подговоре машины. Катит на тонус, ёпать. Зин, мам, трейлер с собой, я. Ну и отгай с позудой, слава. Тас таки ёба далось. Повисем стабильно. Ошо на хазбу, джейна фонда, мать милес, дженнело. Gennello, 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 Gennello. What, Martin Miller's drugs? Yes, like so, she got pre-bombers, though. That booze, blin. I cost me a good dava. Ha, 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 ha. Сучка малка, блядь, тикет мура. Дай-ку. Приготовьтесь к повороту направо. Ох, хулиган! Поверните направо. Ла-ла-ла-ла-ла! Ла! Ой, ёпта, мать! Мам, кокос пьемати, на жагу выйти. Блядь, шли, там машинка, вэл.
Резко идет. Тормози. Да честно я сказал, ну вот. Держитесь правее, затем съезд справа. Съезд справа. Блядь! Двигайтесь прямо. Блядь, Ирса, нахуй. Блядь, блядь. Сука, мне Паша с линии смайт дать. Приготовьтесь к повороту налево. Сверни. Блядь, зимой. Там газ. Ай, блядь. Smoky winch up gazas, blek. Хорошей работы. Man krava ir uz Briseli.
блядь. Что, ёпта встала? Ну ладно, блядь. Я вон эту мула, блядь. Ну, блядь, если ментулы к нору портуют. Держитесь левее, затем поверните налево. Поверните налево. Вычисление нового маршрута. Держитесь левее, затем поверните налево. Ищу новый маршрут. Поверните налево. Блядь, это зайдем куда-то, кар бьемет. Блядь, так как ты кричал, когда он не обгазал? Look how crazy it must be, Blake. Держитесь правее, затем... Съезд справа.
Двигайтесь прямо. Держитесь левее. Блять, это сгоняй заряд газа. Блять, это же пиздец. Ша, блядь, хуйня. Готов viņš grib viņam ieceļot cīnkotājas mašīnas. Man ir, blēd, 20 tonnītē. Ui. Es jau sēžu ar Mārtiņu, tā kā netrūk. Alo, mans dārgais pupsi. Tā, var mēdzēt? Nu, tad tev vajag pārsies mani uz augšu, nezinu. A ko Mārtiņš, a ko Mārtiņš? Mārtiņš vai arī? Ko jau vācēt, vai... Es nevaru, es braucos ir bumbu. Pārsviet, pārsviet man. Brauc? Kur brauc? Ar Sirjogu brauc. Tagad uz Dusardās, tad uz Briseli. Labi, kāds starpīt Mārtiņš, lai zin. Labi. Pohuj, Mārtiņš. Kādā... Večo klausies. Večo klausies tas. Dzirdu, dzirdu, bļāviens. Skaļi un skaidri vecais opi. No sākuma vajam tos tuvo balsi, bļāk. Bļāk, vajam tos tuvo balsi, ne, es tu brīvcakšu. Dzirdu, dzirdu, bļāk. Nevaru, bļāk, es braucu, bļāk. Piezvan man privātu uz telefonu, zai vēl. Pagaidu privāti. Labi, runāsim, pofīnā balsu. Tā, kad šeit runāja proplē, es tur, es parunāju ar džekiem. Tu vari tikt, tu, ja tu... Diržītis pravīja, zatiem siest sprāvā. Bļāk, piezin man uz aksu,
zaibāli. Ar nu var tikt apakaļ, tu gribi. Tu jau mums vajadzēs bišķiņ pārnam, viss. Jā, bet ko viņi tur ir sastrājis? Ai, bļēts, ir jau atkal grāvī! Nē, nu labi, bet man nav jau tas tur. Man jau nav tas tur. Kā lai tu pasaka? Tas nav elegants roleplay tā tur. Man tā arī neatbanoja tajā roleplayā bombardīra. Nav atbloķēts? Nav. Nav atbloķēts vai kas? Nav atbloķēts, joptai maķi. Nu, bet es tur saku tev jāizies pārnam, tu atbloķēts. Nu nē, pa Discordu tieši. Nu, jau apsauks, ka tu vairs tos modus neizmantos un viss. Bet kādus modus, kas viņi pilnīgi idioti ir? Kādus modus? Kādus? Tāpēc, ka kāds, es tev uzreiz varu pateikt, kāds paņēma manu niknējumu, uztaisīja huiņu. Es pat zinu labi tos cilvēkus, kas to izdarīja. Pat ļoti labi zinu. Kāpēc tu izmantos ārā? Dēļ modiem? Man nekādu modu vispār nebija. Kāds jau šādi zinu? Man vispār nekādu modu nebija, es tev neuzreiz varu pateikt, bļaļ. Jobanī rot. Bija tā, ka es spēlēju, viss bija kārtībā, nekādi modi nebija, netika izmantot. Pēc tam atklājās, ka viens uztaisīja uz manim fake profilu un vsio, bļaļ. Tāpēc arī viss tā huiņa sanāca, un es no 8. novembra arī nespēlēju. Saproti? Viss, es paņēmu takšu mašīnu, vsio. Viss beidz spēlēt, es sāku spēlēt savu faktoriju, bļaļ. Cik jums var daudz steigt, bļaļ? Tā visa informācija, to es visu noskaidro, ka man gribēja riktīgi uzmest augšā. Приготовьтесь к повороту направо. Поверните направо. Jau te kāds jau ir? Halo? Jā... Счет нового маршрута. Приготовьтесь к повороту направо. Jau, Mārtiņ. Jā. Tu visu dzirdēji. Un tas arī tika ierekordots. Поверните направо.
Эй, ты, русский, хочешь банана? Будет то банана. Uzrakstīju tīģerim, ka man normāla balss ir. Mārti. Поверните налево. Блять, костастый кобель. Бет, ну тогда лила отравдиня би. Jāuzraksta tīderam, tīder onkulim. Atsūt man to Discorda linku lūdzu, elegants roleplays. Paldies, mīļais saķīt. Bļeķis jau aizbūt, bļeķis. Automāts. Sofija trošpied. O. Bļeģ. Pildīt degvielu, nepildīt. Neiet, automāts neiet. Es līdz pēdējiem spiežu, nā, huj.
Держитесь левее, затем поверните налево. Поверните налево. Во, сука. Pimps augšā. Es jau neesmu Džeina Fonda, mans mīļais Angelo, pīzdā būģīt. Bļaļ, škoda iepis, pakaļā neizvērījās. Bļaļ! Es tā domāju, ka būtu. Ej, dirst. Ok. Блядь, так то си дебил, блядь! Блядь! Блять.
Mārtiņ? A? Tīģers neienāca Discordā. Man likās, ka viņš ienāca, tāpēc, ka kāds... Pēc skaņas izklausījās, ka nopūtās ļoti smagi. Es tā ar domāju, ka būs ar to škot. Bļuļ! Jāģi! Nē, nu tas ir pīļa šitā brauk. Šitā gonkot. Un vēl apmesties. Suka, mē. Suka! Es jūtu, ka kaut kas... Kur prieš nākuj, blēd? Ну, блин. А шоурайз ган нологой помотить. Yes. Tum pulso, блядь, авария нахуй. Сука, блядь. Двигайтесь прямо. Viens otrs tagad apdzē. Jobani rūt.
Я сварлась, блядь. Приготовьтесь к повороту направо. Поверните направо. Izpatāt saviem trim traileriem dabar izgriezt daunis. Jop, tai mati. Blēt, bijis kā aizķēru šodu, jop, tai mati. Иди нафиг, корона. Блядь, тырса. Як хуєть, бля.
Держитесь правее. Затем съезд справа. Съезд справа. Яйкс! Es nevaru, blēt, tas ir pīdzēts. Kur ir distance? Blēt. Куда, блядь? Курва, мать. Держитесь правее, затем поверните направо. Ой, блядь. Поверните налево. Ой-ой-ой! Ой, блин. Man liekas, ar pagaidām nebraukšu. Kas tas bija? Man vēl jāiet pačukarēties ar vidikiem.